Re, viss ēters ir te! Lielbritānija gatavojas karalienes Elizabetes otrās bērēm, kas notiks pirmdien. Cilvēku tūkstoši turpina plūst uz Londonu, veidojot milzīgus sastrēgumus. Daudzi nakšņo turpat rindā, lai tikai nepalaistu garām savu vietu, no kuras būs redzama karalienes šķirsta pārvietošanās. Daudzi intervijās atzīst, ka vēlas būt liecinieki vēsturiskam brīdim, kas nozīmē atvadīšanos no noteikta laikmeta Lielbritānijas vēsturē. Londonā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa ārzemju ziņu redaktore Inna Strazdiņa un operators Olofs Peršavits. Ar Innu pat labi esam sazinājušies tiešraidē. Labvakar, Inna, kas notiek šobrīd Londonas ielās? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Šodien Londona, var teikt, vienlaikus gan atvadās, gan sēro, gan arī ļoti praktiski gatavojas karalienes Elizabetes otrās bēru dienai, jo ielas centrā, pa kuru šķirsts ar karalieni no Vestminsteres dosies uz Vestminsteres abatiju un pēc tam uz Vindzoras pili, ir slēgtas autosatiksmē un arī cilvēki pa tām var iet tikai šķērsojot noteiktos punktos. Tās ir norobežotas ar metāla žogiem un cilvēki var iet garšīm teritorijām, lai nokļūtu Buckinghams pilī liktu vēl tur ziedus vai apciemotu citus ar karaļa nama saistītas objektus, piemēram, Vestminsteres abatija, bet katrā ziņā visur ir policisti, viss tiek organizēts, ierobežots, bet atmosfēra ir ļoti draudzīga un saprotoša, jo visi zina, kādam nolūkam tās šajās dienās ir. Un karalienes attēli ir veikalu skatlogos, protams, arī suvenīru veikalos var jūs šo karalienes klātbūtni, ielās karogi ir pusmastā. Katrā ziņā Londona ļoti, ļoti gatavojas vēsturiskajai dienai, un mēs varētu paskatīties, kādas emocijas tad šodien valda Londonā. Lūdzu, sižet! Silta zeltaina septembris sestdiena. Vēl mirklis pirms vēsturiskā brīža, kam gatavojas ne tikai Londonas iedzīvotāji, bet arī daudzie pilsētas viesi. Kamēr vēl garā rindā stāv pēdējie apmeklētāji, kas cer atvadīties no karalienes Elizabetes otrās Vestminsteres zālē klātienē, citi dienu vada centrā izstaigājot jau norobežotās norises vietas un vēl nes ziedus uz Buckinghams pili. Cilvēki plūst un plūst uz Buckinghams pili, lai atvadītos no karalienes Elizabetes otrās, noliekot ziedus un pie reizes aplūkot šovēnību, pa kuru pirmdien dosies bēru procesija. Cilvēku plūsmu regulē policisti. Malā stāv mediķi, viņi arī uzmana un piegādā īpaši sildāmās segas tiem, kuri ir nolēmuši jau laiku ieņemt vietas un vairākas dienas līdz pat pirmdienai dzīvot zemklājas debesis, lai nepalaistu garām vēsturisko brīdi. I love the queen. Es mīlu karalienu un es vēlos viņai atdot savu personisko cieņu. Viņa bija vesela vēsture, gandrīz kā mana vecmāmiņa. Es jūtu, ka man ir te jābūt. Mēs pašas paņēmām līdz ēdienu, bet vakar kāds puisis mums atnesa maltīti no McDonalda, un šodien vēl atnesa desiņus un bekonu, un cilvēki mums nes augļus un dzērienus, visi ir laipni un draudzīgi. Tas nav viegli, bet daudzas stundas gaidīt rindā, lai viņu ieraudzītu Vestminsteres zālē, arī nebija viegli. Lai gan, tad, kad to izdarījām kopā ar draudzeni, bijām tik laimīgas. Vai ir grūti vai nav, mēs to darām. Tikmēr rūpīgi gatavojas arī Vestminsteres abatijā, kur notiks dievkalpojums un galvenā izvadīšanas ceremonija. Šeit Vestminsteres abatijā, kur notiks centrālā bēru ceremonija. No karalienes Elizabetes otrās atvadīsies daudzi pasaules valstu līderi, kuri ir aicināti uz karaliskajām bērēm. Un visticamāk, ka tik tū, cik mēs esam šobrīd šeit, jau rīt nevarēs piekļūt, jo šeit jau ir sākušies stingri drošības pasākumi. Uz bērēm aicināti gan citu karaļnamu pārstāvi, gan ASV prezidents Joe Bidens, Francijas prezidents Emmanuels Macrons, Baltijas līderi un daudzi citi būs arī Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska dzīvesbiedri Olena Zelenska. Bet jau tagad pāri metāla iežogojumam redzams, ka pagalmā notiek procesijas mēģinājums. Īpašas pozīcijas iekārtotas medijiem, ka šeit būs no visas pasaules. Ierobežojumi pilsētā ir lieli, bet gan paši briti, gan tūristi no citām valstīm izturas saprotoši. It's overwhelming.
Tas ir saviļņojoši un ir lieliski šeit būt šajā laikā, jo tas ir ļoti unikāli un vēsturiski. Jā, mēs nevarējām visas vietas aplūkot, bet tas ir saprotami. Pirmdien jau rīta pusē no Vestminsteras zāles karalienes šķirstu nogādās šeit Vestminsteras abatijā un vēsturiskajai ceremonijai tiešraidē līdz varēja sekot tei visā pasaulē. Ina Strazdiņa, Olafs Pēršavits, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā. Jā, tiešām vēsturisks brīdis pasaulē. Tiešām vēsturisks brīdis gan Londonai, gan visai pasaulē. Ļoti daudz cilvēku Londonas ielās un jau pamazām sāk ierasties arī valstu vadītāji. Arī mūsu prezidents Gils Levicer kundze ir Londonā. Mēs paši redzējām viņu šeit ierodamies. Un rīt valstu līderiem ir īpaši pieņemšana pie jaunā karaļa Čārlza III, kur būs šāda audience pirms gadāmajām bērēm pirmdien. Un vēl es gribētu piebilst, Laura, ka šitā atmosfēra ir tāda, ka ik pēc mirkļa mēs varam būt paši liecinieki, piemēram, kādam no karaliskās ģimenes. Liekas, ka visi šeit ir tuvu citam esoši, jo ir manīt ielās, piemēram, šodien karalis Čārlis III ar dēlu Viljam. Viņi nejauši aizgāja satīties ar cilvēkiem, kuri vēl joprojām gaida rindā, lai varētu atvadīties no karalienes Elizabetes Vestminsteras zālē. Nejauši pārsteidz sagaidītājs sasveicinājās. Tā kā šeit tiešām ir tāda silta, tajā pašā laikā varbūt arī tāda pārsteigumu iespējama atmosfēra, bet katrā ziņā Londona ļoti, ļoti gatavojas pirmdienai un arī Latvijas televīzija būs šeit un arī mēs pārraidīsim saviem skatītājiem šo vēsturisko notikumu. Laura? Jā, paldies par jaunākajām ziņām no Londonas. Ina Strazdiņa un Olafs Pēršavits turpina darbu Lielbritānijas galvaspilsētā un piebildīšu, ka pirmdien karalienes bēru ceremoniju varēs vērot arī Latvijas televīzijas tiešraidē. Tās sākums būs 12:00.